Līderi ir mērķtiecīgas un savstarpēji koordinētas aktivitātes lauku attīstības veicināšanai. Viens no līderu pieejas pamatprincipiem ir pieeja no apakšas uz augšu, kad iniciatīva nāk no vietējiem iedzīvotājiem, iesaistoties savas teritorijas problēmu identificēšanā un risināšanā. Plānošanas periodā no 2014. Līdz 2020. Gadam līderu pieejas īstenošanu var paplašināt, piesaistot ne tikai Eiropas lauksaimniecības fonda lauku attīstībai, bet arī Eiropas jūrlietu un zivsaimniecības fonda, Eiropas reģionālās attīstības fonda, un Eiropas sociālā fonda finansējumu vietējā mēroga iniciatīvām un sekmējot koordināciju starp dažādiem fondiem vietējā līmenī. Šādu pieeju sauc par sabiedrības virzītu vietējo attīstību. Un nu pat Latvijas Tirdzniecības un Rūpniecības kameras Latgales padomes telpās aizvadīts seminārs par aktualitātēm līderu projektu rakstīšanā. Pamatā lielākās grūtības, lielākie izaicinājumi, ar ko būs jāsaskaras nākošajā reizē iesniedzot projektu pieteikumu, būs tas, kad projektus mēs pieņemsim tagad tikai elektroniski. Un līdz ar to tad visi dokumenti un visi pamatojumi būs jāsagatavo gana rūpīgi, lai tad ar projektu pieteikums varētu saņemt finansējumu. Galvenais ir kaut kādā veidā mēģināt izvairīties no studentu slimības un projektu rakstīšanas pēdējā naktī. Jo tiklīdz projekts tiek sākts gatavot pēdējā brīdī, tad to uzreiz var redzēt pie vērtēšanas. Mēs gribam izveidot sociālo projektu un ieviest to mūsu sabiedrībā. Es domāju, ka tas būs aiz Daugavpils teritorijas, varbūt Ilūkstē, varbūt Locikos. Mēs rīkojam dažādus treniņus, gan sporta, gan veselības veicināšanas programmas, un gribam izveidot treniņu programmu maznodrošinātajiem, lai viņi varētu ar mums trenēties un saņemt tādu pat informāciju un pakalpojumus kā sporta zālēs. Atsaucība ir gana liela un parasti vienmēr ir tā, kad visiem projektiem finansējumi diemžēl nepietiek. Būtiskākie projekti Egļu kalna attīstība šogad sākoties jaunajai ziemas sezonai, jūs pilnīgi noteikti varēsiet izmantot Egļu kalna jaunās priekšrocības iespējas, ko piedāvās gan jaunā trase, gan atjaunotais aprīkojums, gan pacēlājs. Dažādi turisma attīstības projekti, gan viesumājās un arī nelielās ražotnes, kas attīstās Daugavpils un Ilūkstes novados. Jaunieši atzīst, ka projektu sniegtās iespējas ir nozīmīgas Latvijai, gan veidojot tās iekšējo vidi, gan dodot jaunajiem uzņēmējiem iespēju attīstīt savas idejas visai sabiedrībai draudzīgā veidā. Sabiedrības mērogā tas palīdz cilvēkiem pašiem radīt darba vietas, labiekārtot vidi, savu valsti, savu reģionu, palīdz tam attīstīties un līdz ar to attīstīt citus cilvēkus. Šie projekti ir svarīgi, jo tas dod iespējas uzņēmējiem kā minimums spērt pirmo soli un tikt galā ar pirmajām grūtībām. 2014.–2020. Gada plānošanas periodā sabiedrības virzītas vietējās attīstības pieejas galveniem mērķi un uzdevumi ir sniegt atbalstu lauku kopienu ilgspēju veicinošām vietējās attīstības iniciatīvām, uzlabot sociālo situāciju laukos, veidojot labvēlīgu vidi dzīvošanai, uzņēmējdarbībai un lauku teritoriju attīstībai. Paredzēts, ka ar sabiedrības virzītu vietējās attīstības pieeju tiks veicināta lauksaimniecības nozares, zvejsaimniecības un akvakultūras nozares konkurētspēja. Evika Muiznieca, Alksnes Lestaus, Dotkom televīzija.